Bet kopš 1. jūlija neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā izveidotas 5 brigādes, kurās mediķi ne tikai veic savus tiešos pienākumus, bet arī vada operatīvo transportu, lai nokļūtu izsaukuma vietā. Šādas brigādes jau devušās uz teju 2000 izsaukumu. Kā strādā jaunā sistēma, to mēs vaicāsim vienai no šīm brigādēm mediķiem Aleksandram Jakoveļam un Donatam Minalto un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Lienai Cipulē. Labrīt. Labrīt. Paldies, ka esat mūsu studijā šorīt. Liene, vispirms, kāpēc šādas brigādes bez atsevišķa šoferi ir nepieciešams? Ko tas dod? Faktiski dienests pašlaik raugās virzienā, ka mums vajadzētu maksimāli tuvināt izsaukumu brigāžu sastāvu noteikta profila izsaukumu nodrošināšanai. Un pirmais, uz ko mēs paraudzījāmies un ko mēs arī jau agrāk esam ziņojuši, ka dienas laikā mēs veicam 80% no visiem izsaukumiem un tikai 20% naktī. Lai stiprinātu šo dienas resursu un lai mēs labāk varētu nodrošināt dienas laikā šo izsaukumu gan kvalitatīvā ziņā, gan operatīvā ziņā, mēs paraudzījāmies uz pieņemt Eiropas praksi, ka tur šos te izsaukumus nodrošina mediķi, dodoties izsaukumiem bez autovadītājiem, un saskatījām tajā iespēju motivēt darbiniekus strādāt dienā, palielināt viņiem atalgojumu, kā arī zināmā mērā vairāk strādāt pie šo brigāžu tieši medicīniskās kvalifikācijas uzlabošanas, lai mēs varētu būt pārliecināti, ka noteiktos izsaukumos mēs varam sūtīt atbilstošākas brigādes. Kad izskanēja pirmā ziņas par šo te jauno pilotu projektu, par to, ka nebūs atsevišķi šoferīši, bet mediķi būs tie, kas sēdēs arī pie stūras, diezgan daudz arī kritikas bija par to, ka pacienti varētu būt apdraudēti, par to, ka kad tagad būs, kāpēc mediķim būs pašam jāmaina lampiņas mašīnai un kādas tik vēl runas neizskanēja publiskajā telpā. Kāda tad šobrīd ir situācija? Ir vairāk mēneši pagājuši. Tieši tāpēc mēs jau pēc 3 mēnešiem steidzāmies sabiedrībai pavēstīt, ka vismaz pirmie rezultāti mums ir ļoti labi. Protams, mums priekšā ir ziemas periods, tumšais gadalaiks, kā arī ziemas sniegs, ledus, kas arī mums liek tomēr paskatīties un paraudzīties, kā puiši tiks galā ar saviem autovadītāju pienākumiem ziemas laikā, bet pirmie rezultāti liecina, ka šīs brigādes izpilda tieši tikpat ātri izsaukumus, kā to dara jebkura cita brigāde. Kā arī gan, teiksim, izsaukumā pavadītājs laiks, gan stacionēšanas gadījumi ir tādā pašā līmenī, kā to pašlaik nodrošina ikdienas rutīnas brigādes. Bet viņi jau, jūs jau nebraucat ar tiem lieliem busiņveida ātrās palīdzības transporta līdzekļiem, vai ne? Ar lielajiem. Ar tiem pašiem braucat? Jā, Donāts, pastāstiet, kāda ir jūsu pieredze? Tieši braukšanas ziņā vai vispārīgi darbā? Gan braukšanas, jaunās gan arī šīs sistēmas jaunās. Braukšanas ziņā starpības īsti nav. Nu, protams, jāpierot pie gabarītiem, jāpierot, ka mašīna ir drusku lielāka. Problēma varbūt ir tamā tajā kritikā sākotnē, ka cilvēki laikam uzskata, ka pie stūrēm apsēdināja cilvēkus, kuri vispār nosēdējuši līdz šim. Nu, tā vismaz var saprast pēc viņu runām, jā. Bet tomēr ir noteikti kriteriji, kad ir jābūt noteikti pieredzēji, noteikti nu, laikam, ka tev ir tiesības un vispārējais, un problēmas nav vadīt šo automobili. Aleksandra, vēl arī tā kritika bija par to, ka mediķis jau tā ir ārkārtīgi lielā stresa situācijā, un sēžot pie stūras, stresa vēl jau vairāk palielinās, nu, kas savukārt var nost pie kaut kādām neadekvātām darbībām, piemēram. Nu, īstenībā es domāju, ka tas ir vairāk jau ir tā, ka tu apsēdies, tu brauc, un tad pēc tam, kad tu izkāp, tu esi citā situācijā. Tev vienkārši jāmāk pārslēgties, un sākumā tu izdari vienu darbu, pēc tam izdari otru, tāpat tās kā ar manipulācijām izsaukuma laikā. Kā ir, vai jūs kaut kā sadalat, kurš brauks, vai jums, jūs jau zināt pirms izsaukuma? Mēs brīvi mainamies pārsvarā. Jā, mēs arī pastāvīgi strādājam ar vieniem un tiem pašiem cilvēkiem, komandu, kuru mēs paši izvēlamies, un tā sapratne jau sākotnē bija diezgan augstā līmenī, lai norunātu, ko kas darīs, nav problēma, un tas ir skaidrs no pārsākuma. Un man šeit ir svarīgi arī izstāstīt, ka jūs esat izgājuši speciālu apmācību, lai varētu vadīt operatīvo transporta līdzekli, vai ne? Jā. Kāda tā bija? Mēs drošas braukšanas skolā izgājām, tad trasē 333 bijām arī braukuši ar OMT speciālistu, kas mums darbā galvenais šoferis. Visi to izgājām, un ja skatās no tāda punkta, ka tas kritikas puses, tad zināk, ka kad jaunais šoferis atnāk uz darbu, tikko viņš noliek to pašu, viņš ir profesionālais šoferis, ja atnācām mēs un nolikām to pašu, tad mēs neesam profesionālais šoferis. Nepamatīvi. Būtiski atšķirība ir arī tajā, cik stundas jūs strādājat? Jā, mēs strādājam tagad tikai 14 stundas, kas ir ļoti nenovērtējami liels plus. Jo līdz šim, nu, es esmu dienestā 6. Gadu jau tagad, un faktiski 5 ar kaut ko gadus esmu nostrādājis pa 10 dienaktīm mēnesī.
un zinot to, kā ir gulēt naktīs, ir nenovērtējami liels plus gan darbā, gan personīgajā dzīvē. Turklāt, es saprotu, ka algas ir palielināšās. Jūs to jūtat, jūtam? Jā. Nu, jāņem vērā arī tas fakts, ka mēs nestrādājam naktīs, jā, ka tā samaksa parasti bijis lielākā par naktīm. Ja faktiski tagad es varu nopelnīt, strādājot dienās to pašu un drusku vairāk, nu, tad fakti saka paši par sevi. Un kā jūs teicāt, tas lielais ieguvums ir tas, ka jūs varat gulēt naktīs mājās. Liene, ko nākotne rāda? Arvien vairāk šādu brigāžu? Pagaidām 5, apmēram 2000 izsaukumu jau veik mazliet zem. Kāda nākotne? Galvenais, ka mums ir vispār kopējie secinājumi par šo projektu, jā, tādi nenovērtējumi faktiski. Pirmais, ko atzīmē puiši paši aptaujas anketās, ka viņi strādā komandā un ka tas viņiem, arī tiem, kas ilgu pieredzi, ir devis to, ka viņi sapratuši, ka komandas darbs tā ir ārkārtīgi liela vērtība, ja tev nemainās tavs pārinieks, tā ir viena lieta. Otra tiešām šī atziņa, ka viņi saka, ka viņi neizdeg strādājot šīs īsākās stundas un iespējams mums ir jāraugās dienestā un jādomā par to, kā arī citām brigādēm vajadzētu izvairīties no šiem ļoti garām dežūrām, kas ir 24 stundu dežūras, savādāk iespējams organizējot laiku. Trešā lieta, jā, ka mums ir jādomā, kā vairāk sagatavot šādus cilvēkus, un īstenībā pašlaik, ja šis projekts bija brīvprātīgs, ir jāsaprot, ka vēl diezgan daudzus darbiniekus attur tajā iesaistīties tieši šī nepārliecinātība, ka tieši viņi to varētu darīt. Ja mums izdotos ar koledžām apmācības iestādēm vienoties par to, ka viņi jau koledžas laikā piedāvā pašas apmācības, kaut vai uz brīvprātības principu, bet šie cilvēki nāk sagatavoti un jau daudz labāk jūtās šāda veida brigādēs, tas būtu liels ieguvums. Mēs noteikti vērtēsim to, kā turpmāk veidot šīs brigādes, bet tieši izejot no šī aspekta, ka mums ir jāpāriet no brīvprātības principu uz zināmu tādu jau mērtiecīgu šo brigāžu veidošanu, un tas, protams, ir tas mūsu nākamais uzdevums.